Košas krāsas, dzirkstoši smiekli, kinovaroņu tēli, burvju triki, draudzīgi suņi un pāri visam prieks par kopīgiem svētkiem. Tas ir Madonas bērnu jauniešu centra karnevāls, kas šoreiz tiek aizvadīts ekrāna zvaigžņu zīmē. Karnevāls ir ļoti forši, jo tur var pārģērbties un krāsot daudz dažādas sejas. Vai jums patīk šāda žūrija, vai tā ir pietiekoša, lai novērtētu jūsu tērpu? Kas ir visinteresantākais šajos karnevālos? Šajos karnevālos ir visinteresantākais, ka ļoti daudz bērnu var iepazīties ar jauniem draugiem. Jo tas tikai līksmi, tāpēc, ka ir karnevāls. Tu vari iepazīties cilvēkiem, spēlēt spēles, plāpāt, visu, ko gribi. Bet ikdienā arī to var. Ikdienā to var, taču karnevāls ir ar to īpaši, ka tu vari to darīt ar vēl neredzētiem cilvēkiem, turklāt vēl neieredzētos veidos. Ikdienā tu vienkārši čau, kā tev iet, varētu čau, esmu minions, kas tu esi, kā tev gāja un tā tālāk. Maskošanās vispār ir tāda iespēja paslēpties un dulloties, un tāpēc arī šāds formāts. Šis nav tā kā nopietnas koncerts vecākiem, bet tas ir svētki pašiem bērniem. Viņiem ir iespēja iztrekoties. Daudzi varbūt pat nezin, ko nozīmē disanīte vai ballīte. Viņi mācās uzvesties, dejot. Šis ir jau otrais gads, kad BJC bērni un viņu patiešām radošie pedagogi tiekas šādā karnevālā, un jau šobrīd esot zināms, ka tā tiks saglabāta kā tradīcija, jo priekpilns iegūms esot nenoliedzams. Tas prieks, kad viņi paši ierauga viens otru, kādi viņi ir saposušies idejas, un tad, kad viņi satiekas, piemēram, jautāja, kas esi tu, un viņi neatpazīst, bet beigās, ka pasaka priekšā, kas es esmu, viņi saka, jā, pareizi, tas esmu, tā es tevi arī redzu pēc tam. Bet kopumā tā gatavošanās un burziņš, kad viņi labi pavada laiku jau gatavojoties, plus vēl visa karnevāla būšana un būtība. Ikdienā bērnu un jauniešu centra 20 interešu pulciņos 17 pedagogu vadībā darbojas vairāk nekā 350 bērni, dažādās nodarbībās attīstot katrs savu personību. Piedāvājums ir visdažādākais. Šodien jau redzējāt teātra studiju Pilnpiens uz skatuves, estrādes mūzikas studija, ķepā roku rokā ar saviem asistentiem, māksla, mūzika, zēnu koris, kas ir šogad 1. gadu un ir mūsu lepnums un cerība dziesmu svētku nākotnē. Darbojamies 3 ēkās, skolas ielā 8A, ko saucam par namiņu. No šī gada arī skolas ielā 8, kas ir bijusī sākuma skolas ēka. Tur arī piedāvājam brīvā laika pavadīšanas iespējas. Bērni arī, kuri nav mūsu audzēkņi, droši var nākt pēc stundām no 1:00 līdz 5:00, var spēlēt galda spēles, tikties ar draugiem, atpūsties. Un arī tepat Kubā, protams, arī ir gan nodarbības, gan brīvā laika pavadīšanas iespējas. Vēl jāpiebilst, ka karnevāla laikā RTV uzrunātie jaunieši un pedagogi vēl vairāk nostiprināja pārliecību, ka interešu izglītība ir vērā ņemams iegūms bērnu izaugsmē, savukārt šeit strādājošie pedagogi centra jauniešiem un bērniem ir visnotaļ savējie. Sandra Zariņa, Inders Krieviņš, RTV.